Re! Viss ēters ir te! Mākslinieces Frančeskas Kirkas pēdējo gadu personāla izstādes caurvī cilvēka dzīvības un mākslas darbu trauslumu un apdraudējumu pasaules izjūta. Dzīvojot laikā, kad pasauli izmainījis karš, nedod mieru jautājums, kā rīkoties māksliniekam. Jebkuram cilvēkam šajā situācijā, tiem, kam ir svarīgi, kas notiek un ka vecā pasaule tiešām sabrukusi, absolūti. Es to uztveru kā trešo pasaules karu. Kā māksliniekam rīkoties, ko viņš dara, vai viņš nestrādā, vai viņš glezno optimistiski, lai uzmundrinātu sabiedrību un sevi, vai viņš glezno to, ko viņš izjūt attiecībā uz šo momentu. Tāpēc šogad radītajos darbos personāla izstādē Skaistuma dekonstrukcija galerijā Mākslīgs So gleznotāja Frančeska Kirke aplūko Leonardo da Vinci darbu Madonna Lita, kas glabājas kā ķīlnieks Krievijā valsts ermitāžā. Šī glezna tika iegādāta impēriskajā ermitāžā. Viņu piedāvāja hercogs Lita, tāpēc Madonnas vārds ir Madonna Lita. Svarīgi tas, ka tā ir Madonna, svarīgi tas, kas notiek Ziemassvētku periodā Ukrainā. Svarīgi ir tas, ka konkrētais darbs ermitāžā pēkšņi es sajūtu viņu, ka viņš ir kā ķīlnieks. Jo ir tik fantastiskas bagātības Krievijas muzejos, un Krievija izlaupa Ukrainas muzejus. Mākslinieca pētījusi arī krāsu un simbolu nozīmi mākslas vēsturē. Krāsa ultramarīns, kas vispār tikai 15. Gadsimtā parādījās, viņa bija tik ekscelenti dārga, ka to izmantoja tikai pasūtījuma darbos. Ultramarīns tas ir zilais. Sarkanais, kas ir kā liels laukums Madonnai Litai, tas ir upurēšanās krāsa. Un zilais tas ir tīrība, nevainība. Lai parādītu apdraudējumu, Frančeska Kirka speciāli rada dažādas audekla pārveides un sabrukšanas pakāpes. Tas ir visu veidu, visu līmeņu apdraudējums. Un tieši tāpēc es lieku kopā tādas abstraktās daļas kopā ar kaut kādiem krāsu laukumiem, kopā ar fragmentiem no konkrēta darba. Ir it kā tādas haotiskas abstraktas kompozīcijas, kas paliek tad, kad nepaliek nekas. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.